Vienu nakti klīstu pa ceļiem. Esmu noguris. Dodiet nakts mājas. Kas jūs esat? Mans vārds Nagla. Pauls Nagla. No aizpurviem. Nāciet iekšā. Klusi. Šie ir klusi un labi. Ar man mājās bija klusi un labi. Un brīkšņi vienā dienā, vienā stundā, vienā minūtē. Tas nav apturams. Kas nav apturams? Rīgas vairs nav. Jūs saprotiet, māmuļ, ka nav vairs Rīgas. Nav vidē kas sveces. Kā liela lāpa gaila Pītera baznīcas tornis. Visur vīni. Liekas, ka zeme plīst pušu un viņi lien laukā no plaisā. Piedodiet, māmaļ, tīrais kauns. Dievs cilvēks, vīrietis. Bet esmu daudz pārcietis šais dienās. Bija ģimene, bija māja, bija sieva. Es strādāju tīrumā, kad tas iesākās. Pārnāc mājās. Tikai drupas. Es nezinu, cik viņiem tanku un lidmašīna, bet tas, ko es redzēju, kad iet vācu armija, tad liekas, ka zeme dreb. Liesmas paceļas tik augstu debesīs, ka aizsedz sauli. Jūs adāt? Varbūt jūs man neticat, mā? Ticu. Ticu, ka vācieši dedzina Rīgu un posta mūsu mājas. Es viņus pazīstu. Bet vai tad viņus nevar pieveikt? To es neesmu teicis. Jūs to domājāt? Droši vien visu šo laiku nekā nebūsit ēdis. Kad vīrietis izsaucis, tad viņam bieži rādās visāda šausmas. Nesteidzies, izdzert pienu pietiks laika. Apmierinies, apmierinies, meitiņa. Kas viņiem to atmaksās, māt? Tā bija arī pie mums. Uzlidoja, aizdecināja, iznīcināja. Paldies. Vai Augusts ir atgriezies? Atnāks, Augusts atnāks. Vai Augusts vēl nav griezmā? Nav, Kārli, vēl nav. Mēs gribējām aprunāties, sveik griezmā. Sveiki. Nu, jā. Viņa nav. Es jau zināju, ka viņš neatgriezīsies.
un lai viss maz atgriezīs. Ko tu runālās? Kāpēc neatgriezīsies? Kāpēc, kāpēc? Tāpēc. Kara laikā cilvēkam mazāk izredži atgriezties, nekā nolikt galvu ceļmalā. Atkal pareģojumi. Pagājušo nakti man sapņos rādījās kāpos. Tikai kāpos. Kad jūs gaidāt mājās augustu griezmā, mēs gribējām aprunāties. Kara spēks atkāpis. Nelāga vēstis. Kas te runā par nelāga vēstīm? August. Ko tu tik ilgi biji, August? Nekas, māt. Nācās iepazīties ar neuzvaramajiem vāciešiem. Arī skolotājs bija ar mums. Esmu Aurus skolotājs Vītols, kurš no skolotāja tagad kļuvis par skolnieku. Un tas ir mans kaimiņš Jurciņš. Visu vācu desantu noguldījām pie Auru mājām. Žēl, ka mans tur nebija. Aha, Peterits! Nav puiši, kas būtu līdzīgs tev spēkā. Pirmo reizi no tevis dzirdu tik patīkams vārds. Tu nenoklausies līdz galam, Pēter. Viņš gribēja teikt, ka visi mūsu puiši ir stiprāki par tevi, kaut gan tu mūžīgi gremo. Nu nekas. Bet šaut taču Pēteris prot nevājāk par citiem. Un mēs vēl vāciešiem sakurināsim tādu pirti. August, tātad tu domā, ka viss vēl nav zaudēts? Zaudēts? Par ko tu runā? Kā nu kuram? Man nē, op mani marinē. Nezinu kā tev. Neesmu pārliecināts arī par ciemiņu. Mans vārds Nākla. Pauls Nākla no aizpuļu. August Grieze. Es teicu, ka es neesmu pārliecināts par jūsu likteni, Paulu Nākla. Jo jums ir tāds pats ģīmis, kā mūsu draugam Lazdam. Vai jums arī nerādās nelāgi sapņi? Ko tad es esmu vainīgs, August? No, no. Vainīgi ir tie kāpos, kas tev rādās sapņos. Agšīs August! Bet ko mums darīt? Biruta, saka viņiem, ko tu darītu? Ja es būtu vīrietis, es zinātu, ko darīt. To, ko jūs izdarījāt ar parašutistiem. Pareizi, meitenīt, viņi mirst tāpat kā visi. Jā, viņi nav neuzvarami. Tā ir vīru valoda. Padomājiet, cik cilvēku ir Latvijā. Cik drošsirdīgu zēnu Kurzemē, cik bezbailīgu Vidzemē. Cik uzticama Latgalē. Paskatieties uz šiem vīriem ar šautenēm. Viņi gaida mūs. Kas tie ir pa cilvēkiem, August? Tie ir vīri, kas ņēmuši rokās ieročus. Viens no jums ir mans dēls. Bet jūs visi esat izauguši manu acu priekšā. Esmu ilgus gadus nodzīvojusi šai vietā. Esmu redzējusi, ka šeit dzīvo cilvēki, kā viņi cīnījās par savu laimi, kā viņi mira. Šeit, 19. Gadā, atglabāju savu vīru, tev tēvu August, ko nogalināja Baltija. Ah, Otman, tu esi mana dēla labākais draugs. Novēlu, lai jūsu draudzība šeit skaceļos vēl stiprinātos. Mazda. Tevi auglēju, kad saslima tava māte. Tolēn, atceros, ka tu man augustu gājis skolā. Samierināju, kad jūs ķīrējāties, lūdami man tik valīt ceļiem. Un arī tad, kad pārspējāt pirmās mīlestības sāpes. Tevi, nevis esam pazīstu Paulu Nagla. Bet domāju, ka arī tu būsi ar mieru saņemt manu mātes svētību. Pateicos, Griezes māte. Viruta. Mēs ar tev nelaidi māti, Viruta. Vienā dienā saņēmām sabirnāšanās gredzenus. Man esi bijusi tikpat kā meita. Kad plosās karš, tad vīri cīnās. Arī sievietes. Agrākos laikos ņēma rokā ieročus. Es esmu par vecu. Es varu dot tikai savu sveiki. Un esiet sveiki un laimīgi, Latvijas bērni. Mani bērni. August. Atceries tēvu. Esi viņa piemiņas cienīgs. Apsot, ka tu atgriezīsies, August. Jo, ka zēns turēja vārdu. Es apsolos, māt.
Pulka komandieris pavēlēja atrast cilvēku, kas nevilcinādamies veiks drosmīgu uzdevumu. Viņš jautāja, vai man esot tāds cilvēks. Es sacīju, ka zinu tādu. Paldies, ka jūs iedomājat mani. Skaties uzmanīgi, draugs. Te pārēja, te tilts. Viņā krastā sablīvušas mašīnas ar municiju, sanitāras mašīnas ar ievainotiem. Tās nevar ātri virzīties uz priekšu. Skaties uzmanīgi, draugs. Vācietis nāk no tās puses, un citas pārējas te nav. Mazliet tālāk, tiešā virzienā no tilta apmēram kilometru vai 800 metru atstatu ir neliela augstiene. Lūk atzīme, 37. Tā kontrolē pieejas no ceļa un no tīrumiem abās pusēs. Kamēr tā mūsu rokās, vācietis netiks cauri, bet viņi lūkos tik cauri. Tātad, jānoturas 8 vai 9 stundas, biedrs kapteini? Teiksim, 10. Mūsu ģintī dzīvo ilgi, līdz gadiem 80. Man ir 28 un es netaisot mirt ātrāk par citiem. Tātad, ja būs vajadzīgs, es viņus mēģināšu tik ilgi aizturēt. Nu labi, tā arī ziņošu pulka komandierim. Es ceru, ka līdz tam laikam ienaidniekam pienāks tikai izlūku un priekšpulku daļas. Atļaut rīkoties. Labas sekmes. Vēstuli uz mājām. Lai pēl. Un tomēr mēs vēl esam Latvijā. Cik ilgi vairs? Nekaut. Cik ilgi vairs? Kas to saka? Lazda kauts. Nu ko, lazda? Vai tad mēs nesaprotam, ka mums jādod uz turp, nevis jāaiziet? Mēs necīnamies kā vajag. Tu cīnies kā vajag pie katla, negausis. Ja gribētos gan, jā, vakar izlūks tāstī, ka vācieši katru dienu saņemot koņaku, šokolādu, kakao. Kas mums par daļu par to, ko rīšie neliež? Kauns tā runā. Tu taču zini, Pēter. Mums tak viss vēl nav nokārtots. Grūti piegādāt. Laikam atkal zelēju savu sapņus, kā es tik miermīlīgi noskaņot. Bet man gribas ēst. Tik maziņš. Bet kas viņā lien iekšā? Būt labāk domājis par to, ka mēs aptējām. Tikai mēs neskāpēc vēl esam atstāt šai pusē. Seržant Vajetov! Es! Nostādīt vadu! Klausus, nostādīt vadu! Mēs aizējam. Tu aizēji. Nesaprotu. Pulks atiet. Ar viņiem tu? Pulks atiet. Bet tu? Es jūs panākšu. August. Vadam, atiet! Manam vadam pavēlēts atvadīties no fričiem. Bet es? Nē. August, es palieku ar tevi. Nē. Es palieku. Tik stundu nezinu, bet bija jau 7. Uzbrukums. Pa tiltu vēl iet? Iet.
Paldies! Lūkiet! Rādāt! Rādāt tos piedrīt! Komandier, augstien aizstāv leitnants Grieze. Ilze, ņemsim vērā. Pa tiltu vēl iet? Iet. Cik stundas mēs šeit? 20 stundas. Opman, vai tu guli? Protams. Es naktīs vienmēr labprāt guļu. Vada? Opmans lūdzu, vai tu viņam nevarot aizdot kādu labu sapni? Viņš te vēlāk atdošot. Labi. Man ir labs sapnis par cilku šņukuru. Un kā postiem? Ar labu naktī. Ja dzirdēsi troks, nenobīstaties. Sriķis sveiks cits nevienreiz vien. Nu, lādē tie vācieši, kad viņi vēl visi nosprāktu. Vītols. Skolotājs Vītols. Viņam bija lemts kļūt no skolotāja par skolnieku. Labu skolnieku. Varbūt nebija pareizi, kad es ņēmu līdzi visus biedrus. Visus savus puses ļaudis. Bet es esmu jauns komandieris, un man bija vajadzīgi cilvēki, kurus es pazīstu kā pats sevi. Kas tev? Nieki. Skrambiņa. Ko, Jurciņš? Lamājies. Viņam ļoti sāp. Redzi, es tomēr noderēju. Kad mēs tiksim no šejienes ārā, tu saņemsi sodu. Bet mūsējie iet pār tiltu. Iet un iet. Un vācieši viņam nekā nevar padarīt. Nu, liekas, viņi sāk ņemt mums nopietni. Piesargies! Taisos beig, un tūlīt, tieši tā, tūlīt, leitnant Grieze sakarnieku. Karēju nāglu! Pavel, tiltu uzvisās pēc 15 minūtēm, Pavel, tūlītas atiet! Pavel, atstūlīt atiet! Maguane, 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 maguane klausās! Thank you.
Vai granātas vēl ir? Nav, visas cauri. Un patronas? Ļoti maz. Nu nekas, vēl ir atlikušas laides, un tas kaut ko nozīmē. Ir leitnāt, palēlēt stulīt apiet, tiltu uzspridzināt. Mūsu uzdevums izpildīts. Mēs varam atiet. Aiziet no dzimtenes. Mēs to atnesīsim atpakaļ. Stipri straume. Jā, grūti. Tas ir apmanis. Viņš to izdarīs. Jā. Še, paturi. Nevelk. Kā? Kas ir? Vai tiešām neizdosies? Bīstama. Nē, nav bīstama. Jūci, Ķesper, Norīt, Prieri, Austru, Peter! Tagad kārtu komandierim! Ehe! Pareiz, tagad kārtu komandierim! Izpildīt pavēli! Tagad Birutā! Lazda, pēc tam naglā! Nekādi ierunu! Tagad tava kārta. Sanitāri paliek pēdējā, ja kādi ievainos. Augusts Valēriņa. Sanitāri paliek pēdējā. Notiksies, to es nekad sev nepiedošu. Kas jūs esat? Sarkanās armijas leitnants. Kādas daļas? Kāds amats? Neatbildēšu. Aha. Tad teikšu es. Leitnants Augusts
Grieze. 115. pulka, 3. bataljona, vada komandīrs. Ne? Tā ir. Sēdieties. Man patīk jūsu stāja un apņēmība. Sakiet, jūs aizsargājāt augstdienu 37. Jūs. Jūs sagādājat mums lielas galvas sāpes. Jūs esat drošsirdīgs, jauns cilvēks. Un mēs vācieši to ļoti augsti vērtējām. Sevišķi tāpēc, ka latvieši... Ka latvieši un vācieši ir īsti brāļi. Ka jūs esat tāds pats latvietis, ka es tikai pārprastam dēļ piedzimis Vācijā. Ka nav nekādas jēgas pretoties Vācu armijai. Tāds apbruņojums un tik daudz karavīru. Ka mums tik un tā nāksies pēc divdienām padoties. Vārdu sakot, neizklāstiet man visu savu programmu. Nē, to es nebūtu negribu darīt, jo mūsu programmu jūs ļoti labi zināt pats. Tikai vienā lietā jūs maldāties. Jūs sakāt, ka padosties pēc divi dienām. Neesmu ar jums viens prats. Jūs padosties nevis pēc divi dienām, bet pēc divi mēnešiem. Par to es galvoju, jo tā teica Führers, un viņš nekad nekļūd. Es redzu, jūs esat jautrs cilvēks. Esiet taču tālredzīgāks. Apsveriet savu stāvokli. Mēs daudz no jums neprasīsim. Man vajadzīgi tikai daži sīkumi, kas izgaiž no mūsu redzes aploka. Dodiet ziņas. Sāciet mums kalpot un jūs daudz ko sasniegsit. Es jums palīdzēju. Nu, tādā gadījumā sakiet man, kas bija tā nodevīgā roka, kas deva man triecienu no mugurpuses? Un kāds netīrs lops pateica man vārdu. Jūsu vārdu? Es redzu dokumentiem. Bet pārējais ir noslēpums. Pagaidām, kad kļūsit vaļsirdīgāks... Uz manu vaļsirdību neceriet. Pateicos par padomu, bet es tomēr pagaidīšu. Nesagaidīsit. Paskaidrojiet leitnanta kungam to, ko viņš nesaprot. Luchterlette. Nu, redziet. Es novēroju šo tipu jau kopš tā laika, kad pārgāju robežu. Tagad jūs pārliecinājāties, ka parastās metodes nelīdzējas. Redzēsim, ko viņš mums dzirdās, ka mēs viņām... Esam pārliecināts, ka viņš runās to pašu, ko teica. Vai klusējis. Lai izmantotu tādu zeļi, ir vajadzīgi citi paņēmieni. Dodiet man papīru un zīmoli. Vai jums šeit ir frontes raidītājs? Propaganda kompanija? Nu, protams. Kas jums padomā? Atsumirkli. Ziņas, ko jūs mums sniedzat, mēs uzskatām par derīgām. Bet nepietiekamām. Savu galveno uzdevu morāliski sagraut latviešu vienību jūs nest veicis? Iesist punašai zemnieku galvās nav nemaz tik vienkārša lieta, kā šķiet standartenfürer kungam vai jums, obersturmfürer kungs. Te būs stipri iedarbīgs līdzeklis. Tas ir interesanti. Pamēģināsim. Pamēģiniet? Jā, jā. Bet jums, Hartmaņa kungs, atvainojiet Paula Nagla no... Kā tas bija? No aizpurviem. No aizpurviem, ne? Jums jāatgriežas pakaļ. Jāatgriežas atpakaļ? Un tūdaļ, bet ar citu uzdevumu. Pašlaik virspavēlniecībai vajadzīga tikai viena lieta. Lai jums ticētu, absolūti pilnīgi bez kādām šaubām.
Jums jākļūst par vispriekšzīmīgāko un uzticamāko starp viņiem. Vai saprotat? Nekādas divdomības, jūs esat ideāls karējs. Tātad aizmirstiet mūs. Kad būs laiks, mēs jums atgādināsim, bet tas nebūs tik drīz. Tas būs nākotnē, bet pašlaik? Pašlaik, ja neskait 2000 marku, var jums piedāvāt tikai efektīgi ievainojumu. Cilvēkam, kas bijis kaujā ar attiecīgi jāizskatās, un pēkšņi mani no muguras apdullināja. Laikam laidi. Kad atjēzos bija jūtumš. Bet grieze? Kā? Bet viņa nav? Tad viņš nepagūl tikt pāri. Bet tur arī viņa nav. Es ieskatījos sejā katram kritušajam. Bet kur tad viņš ir? Nesaprotu. Še viņa nav. Un nav arī tur. Kur gan ir Augusts? Es neslēpšu, ka neesmu mums vairs tik vajadzīgs, bet es gribu dot jums pēdējo izdevību. Pēdējo izdevību. Un kad tad Augusts runās ar mums? Pa radio! Kad godīgi nostaigājis ar jums visu kauju ceļu. Vakar ar mani notika nelaime. Es pretojos, cik spēju. Es cīrījos līdz pēdējai patronai, līdz pēdējai granātai. Tas ir Augusts. Es nespējos pretoties. Augusts, tas izklausās pēc Augusts. Es biju sagatavojies visam, ka mani spīdzinās, ka mani nogalinās. Bet še pie vāciešiem es atradu savus biedrus latviešus, kas kalpo vācu armijā. Viņi man atdarīja acis. Visi latvieši, kas padosies gūstā, varēs atgriezties dzimtenē, varēs dzīvot un strādāt. Cīnieties par savu laimi. To jums saku es, jūsu biedrs Augusts Grieze. Ko neviens nekad nav apvainojis, ka viņš būtu zaķa pastala vai melis. Es negribu vairs, negribu. Aicinu savus biedrus, ar kuriem kopā esmu nācis no mājām. Es griežos pie tevis, Lazda, pie tevis, mans vecais draugs, Hopman. Biruta. Tas nav Augusts. Pie tevis, Tolēn. Bet tu dzirdi, viņš tev sauc vārdā. Un pie tevis, Nagla. Kas tad tas varētu būt? Es jūs aicinu, mani draugi, es jums pavēlu, ka jūsu bijušais komandieris nolikt ieročus un pārnākt vācu pusē. Mani draugi, Tolēn un Hopman, Lazda un Nagla, mana mīļā... Tas nav Augusts. Es tam nekad neticēšu. Atvieši, brāļi, tu! Dariet galu šim nolikt. Kā jums tas patīk, leitnant? Ceru, jūs tagad sapratīsit, ka pie saviem vairs nevarat rādīties. Tur jūs gaida lode un mūžīgs negods. Nu? Izvēles nav, leitnant Grieze. Jūs kalpost mums.
Ja kalposit labi, jūs gaidat spīdošu nākotni. Par to galvoju es, barons von Budbergs, 292. Grenadieru divīzijas 81. Pulka Obersturmführers. Es iegaumēšu jūsu vārdu, jūsu seju, baron von Budbergu. 292. Grenadieru divīzijas 81. Pulka Obersturmführer. Ak tā, bet jums nevajadzēs ilgi piepūlēt savu atmiņu. Nošaut. Gribētos uzpīpēt. Kad nomainīs, tad viņš pīpēsies. Es tad iegāzīs ne tik vien sevi, bet visus. Tomēr gribētos. Klusāk? Leitnants Augusts Grieze, tas esi tu, Opman. Labi, nodevējam! Kršauļ, tas taču Augusts! Krūmiņ, puisīt. Palikuši mēs. Vieni. Tu
galvenais. Pulka? Ko tu tur dari, draugs? Ēd. Bet ko tu darīji mežā? Meklēji ēdamo. Bet kur vācieši? Esam 21. pulka. 81. Jā. Kas tu tāds esi? Kas tu tāds esi, ka tu vari mani jautāt? Partizānu nodaļas komisārs. Augusts... Un tas ir viss? Viss. Priekš kā tev vajadzīja munīcija? Lai iznīcināt vāciešus. 81. pulka. Viss. Bet 81. pulks man vajadzīgs. Kādēļ? Tā ir man darīšana. Tā. Uzvārts! Krums. Tas nav daudz, ko tu stāsti par sevi, Augusts Krūms. Veseļu nedēļu mēs tev sekojam. Tev ir dziņīgas pēdas. Bet es trīs nedēļas meklēju jūs. Izsteigājies par velti. Vēl ļaunāk pazaudi vienu cilvēku. Saksu. Neiespējams stāvoklis. Nav labi. Bet ko mēs varējām darīt, biedri komisāri? Ko? Visur, kur rādies Fricis priekšā. Nevar pat paprasīt rūzīt ūdens, visi bīstas. Pagast vecākais ozolis ir visargākās svētbildi, visapkārt sardze. Bet vakaros nevar degunārā no mājas, tik līdz satumst palaiž ārā suņus. Bet svētdienā, kad ir baznīcā, tad tā no visām pusēm ielenkta. Dodiet man 15 vīrus, un es viņu izpešīšu ar visu garnizoru! Vai tad būs jāsāk masu operācija šā pagasta vecākā dēļ? Jūs gājat grupā? 5 cilvēki. Naktī? Protams. Vai mēģinājāt likvidēt sardzi? Kā gan citādi? Tā. Ah, čast. Man krievu deguns. Un arī latviešu valoda klibuā. Nu? Nenok ar degunu, viņi kaut paēdini. Iesam azais. Iešu apmeklēt ievainotos. Pagasta vecākais ozols tagad smiesies par mums. Un kas vēl ļaunāk, zemnieku runās, ka mūsu spriedums nav grašo vērts. Un pagasta vecākais varēs nesodīt smirgāties par mums. Atļausiet man pamēģināt, biedri komisāri. Tev? Jā. Ar ko? Vienam.
Și în pasacum am lielă polți, că nu o zim crum. Pe tu risc chiar să o ții viv. Pe tata și rămână ții viv. Bine? Rezi eu tuta at bilde, că desfaița ai că stai usirț. Tu te iți că pildot să opina acum, pentru că să nu te cu tava sirdi, dai să o tava darișana. Ești tu clusu. Tagă tu sacă tu pașu. Tu esi droșir dix virs, biedri crum. Es patek tu ļoti droši ir dīgs vīrs. Citi mācās no tevis. Tev vajadzētu izturēties kā bolševikam, bet izturies. Tu turies it kā no visiem sāņus. Kāpēc? Es redzu tev grūti. Tūkstoši 918. Gadā es biju Ķežinska vienībā, Permas apkaimē pret Kolčaku. Vai tu esi kādreiz dzirdējis šos vārdus? Esmu dzirdējis no tēva Dzeržinska vārdu. Tas ir labi. Vajag zināt, ka zemes virsū dzīvojas tāds cilvēks. Nu tad uzklausies, ko mums reiz teica Dzeržinskis. Viņš teica... Kā cilvēkam, kas grib cīnīties par revolūciju, jāiegaumē, ka viņa dzīvība pieder revolūcijai. Viņa domas pieder revolūcijai. Tai pieder viss, kas viņam ir. Viņš teica, ja tev par kaut ko prieks, nāc un izstāsti partijai. Viņš teica, ja tevi kaut kas nospiež, nāc un izstāsti partijai. Tu saki, ka esmu dzirdējis Dzeržinska vārdu, bet tu viņu nepazini. Es ziņošu tev priekšlikumu komandierim. Ej. Labdien! Labdien, dēls, labdien! Vai smagi vecmāmuļi? Jā. Vai tad nav neviena, kas stieptu nastu tavā vietā? Nē, dēls. Nav neviena. Manu veco jau notiesāju uz nāvu. Par ko tad? Par dēlu. Pagasti vecākais Ozols aizgāja, paziņoja, ka mūsu dēls ir aizgājis līdz sarkanai armijai. Manu veco pakāra. Nu, tādreiz esmu palikusi viena pati. Atnāk uz mežu, salas vai kādu ociņu, vai sēnus, vai malciņu. Un par to es dabonu maizīt. Tā nu es dzīvoju. Tā es dzīvoju. Ko? Maizīt. Ja, bet vai tad tev pašam nevajadzēs? Ņem, ņem. Paldies. Varbūt vajadzēs? Varbūt arī nevajadzēs. Cigaret! Nesmēķēju. Vajag smēķēt. Lai Dievs tev palīdz, tēvs. Paldies! Dēliņ, kā tevi sauc? Jāni, vecmāmuļ! Thank you.
to, koks man ir jums jārunā. Kā tu drīksti mani traucēt? Es lūdzu Dievu. Es neuzdrošinātos, ja lieta nebūtu tik svarīga. Kas ir par lietu? Kas tu tāds esi? Grieze. Augusts Grieze. Jūs man pazīstat? Esmu dzirdējis. Ko te vajag? Man jums jāsaka kaut kas svarīgs. Šeit nav vērti. Pēc tam! Pēc tam būs man vēl. Tas attiecas uz jums. Klausīties, ko tu pļāpā. Jums nemaz nebūs laika, ja negribēsiet noklausīties, ko jums teikšu. Paiesim sāņus. Runā tepat. Pārāk daudz ļaužu redz mūs kopā. Tas attiecas uz partizāniem un jums. Pietiek, tālāk es neeju. Te var. Klai vaļā un atceries, par blēņām vācieši naudu nemaksā. Tie ir praktiski cilvēki. Tās nav blēņas. Jautājums grozās ap nāves sodu, ko jums piespieduši partizāni. Ha! Tās ir blēņas! Un tas ir viss? Jā. Vecākais nogalināts. Nogalināts? Kas tad viņu nogalinās? Es. Ej prom! Kur var paslēpties? Es bīstos, man būs pat tevi jāatbildīt projām. Labi. Uz kurieni? Es nezinu, uz kurieni. Kāds viņu nogalināja? Vai tu man var paslēpt? Es nezinu. Es nezinu. Pie ozoliņiem. Nē, pie viņiem iemizāt vācieši. Tad pie kaimiņiem. Nē, bet tur atkal viņi bija draugos ar vecākiem. Vai tu esi ārprātīgs? Pagaid, nomierinies, nomierinies. Paslēp man kaut kur. Viņi tev ieraudīs, tu taču esi sveši, viņi tev pazīst, kur katrs tev pazīst, ha? Paslēpies tur! Aplaist pagalma ar ūdeni, varbūt viņi nāks ar suņiem! Labi!
Mares, Mares! No šāva, te taču šāva. Viņa šāva te, bet es biju tur. Kā tu domā tikt no šejienes projām? Es vēl nezinu, ja tu nepalīdzēsi? Es palīdzēšu, tikai es nezinu kā. Paldies. Tā, ka es darīšu visu. Es padomāšu. Vai tu sasities? Nē. Kā tev sauc? Krūms. Krūms? Tu, Augusts Krūms! Uzmanies! Nekas, dzīvo laimīgi! Pagaidi! Vai es drīkstu tev noskūpstīt? Neapvainojies! Tu esi laba meita! Laimīgu ceļu! Guvējs dubļās savas dintās debes sliekšņa! Uz priekšu! Uz priekšu! Neaizgāja mājās, meitene. Paliku uz sliekšņa. Uz Latvijas sliekšņa. Jurci. Jurci! Uz Latvijas sliekšņa. Arī ūdens še mūsējais! Mīgs, maigs kā piens! Tā man tas rādījā sapņos tūkstoši reiz! Šī upe! Un laivas un es! Mēs gājām projām no šejienes! Es taisnīgi sakot, neticēju, ka atgriezīšos! Varbūt tāpēc, ka glabāju zemes pēc sevi, vajadzējos paņēmu līdzi. Par ko tu domā? Ko tu redzi tur ūdenī? Virvi! Vai atceries virvi, pie kuras mēs turējāmies, kad atstājām savu krastu? Cik tumšs toreiz bija? Bet tagad jau mird saule! Jā! Bet cik daudz cilvēku to nekad vairs neredzēs. Nabaga Jurciņš, viņš tā gribēja kaut tā roku pieskarties dzimtenes zemei. Un lūk. Es bieži domāju par viņu. Visu mūžu viņš mani lādēja, un pēkšņi viņu vairs nav. Bet pirmais skripas skolotājs.
Vai atceraties skolotāju Vītolu? Tas bija tik sen, bet liekas, ka nu pat... Tur. Augstāk. Mēs aiziesim tur, Birute. Vai jā? Nē. Kāpēc? Nē. Es saprotu. Otrais vārds! Laivā! Laivā! Jūs sapratāt, kas mums vajadzīgs? Sapratu. Seržant Apsen! Sieviete? Viņa tiks caur turku netiktu vīrietis. Tā būs drošāk. Viņš šai apvidū pazīst katru kaciņu. Biedru apakšpulkvē dakļā strunāt ar leitenantu. Lūdzu. Biedru leitenantu. Birute Apsen. Biedrs apakšpulkvēts grib jums kustot. Pašot jūtu viņu piegādā frontei municiju. 25. Reizi? Redzu. Šī komunikācija katrā ziņā ir jāpārauj. Tā ziņā uz vāciešiem atkāpties. Bet vācieši saprot tilta nozīmi tikpat labi kā mēs. Tiltu apsargā lieli spēki. Mēs varam zaudēt visus savus cilvēkus un tomēr nekā nepanākt. Vajag to visu īsti, gudri, droši izlūkot. Vietu komandieru. Pagaidi. Iesi tu. To jūs gribēju lūgt. Nebaidies citi, ja mēs nesūtīsim. Bet kur tu ņemsi līdzi? Meļnikovu. Krietns vīrs. Vai jāatgādina piesardzība? Nav vajadzīgs. Nav mans paradums izlūku steidzināt, bet šoreiz ir dārga katra minūte. Vēl kāds jautājums? Lūgums. Mm-hmm. Atļaujiet pie tā paša izlūkot ceļus. Atkāpsies štabi. Varbūt 81. pulks. Jā. Nu ko? Izlūkot. Štabi mums ir vajadzīgi. Tikai? Saprot. Es būšu ļoti uzmanīgs. Dari tā. Vēl viens jautājums. Kādā virzienā mēs atējam? Uz rietumiem, uz maniem. Kādēļ tev tas vajadzīgs? Kā? Es esmu no tās puses. Tomēr dīvains cilvēks. Es viņam ticu kā pats sev. Gan vēlāk viss noskaidrosies. Mana puse. Redzi ceļu? Aiz mežu mājiņu ar tumšo jumtu. Tur dzīvo mana māte. Varbūt arī nedzīvo. Bet mana māja? Cik tā tēlu? Galai tie prāts. Visus cilvēku zaudisim un aizējisim necepti nevarīti. Skatīs, skatīs. Tikai 5 tonu mašīnas, šaviņu kastas, lūk, vec prakts vielas. Ak tu tētīt, te jau, te bez artilērijas nekā nevara iesākt. Pat mūsu vienību šeit nevar būt panākums. Tu paliks šeit un turpinās novērot rītdienas pusdienai. Še, nodod draudiņam. Pagaļ, pagaļ, kur tu esi? Ja neatgriezīšos, ziņos komandierim. Tu negrib dot man roku? Nē, jau, pagaidi. Tu viens neesi. Kā tad tā? Tu izpildīsi manu pavēli. Komandieris esmu es. Thank you.
Partizāni! Joda! Uz ceļa! Dienas laikā! Sturmfīrers! Ņemsim līdzi! Labāk atsiliksim sāņus! Jā, dzīstās, man nepatīk ķēpāties ar apvēru! Un viņi katrā ziņā piesies mūs klāt! Nu, ņemiet! Prātīga doma! Mašīna brauks pa savu maršrutu. Ja kāds pārbaudē pie tilta, teiks lieku vārdu vai mēģinās izlēkt, es uzspridzināšu mašīnu! Uzmaniet citu citu! Apdiekšā! Atsā! Nemēģiniet bēgt, nemēģiniet pretoties! Jūs zināt, kas notiks ar mašīnu un jums? Ja granātu iemetīšu jūsu kravā! Tu esi piedzēries? Maz drusiņ. Nu, pamēģini, tikai tu man pīpot, Heinz. Vai var braukt? Var. Atgriezīsies komandieris un izjautās te visu pārējo, un tu varēsi atpūsties. No kurienes tu esi? 43. Gvardes latviešu strēlnieku divīzijas seržante. Seržante? Sēdi. Sēdi. Kā tevi sauc? Virta. Nu, sēdi, Jel. Kā tu tiki cauri frontes līnijai? Es... Kur tu biji tiki jūdumeņi? Komisārs tevi. Stāsti. Tilts. Uzspridzināts. Kā? Kur krūms? Kritis? Labas ziņas, biedri komisār! Pričais sardzība pārsprāgusi karvus! Lūdas rajona pārraumā iegājušas 72. un 43. gvardes. Kas tu esi? Sēdi, sēdi. Kāpēc acīs asaras? Kas ir biedri? Tiltu uzspridzināts Veršīņin. Lieliski! To izdarījis krūms? Krietns zēns! Kur tad viņš ir? Krums man pavēlēja, lai palieku puskilometru atstātu un novēroju. Šorīt, 16:00, vai ap to laiku, uz tiltu uzbrauc mašīna ar spakcielu.
pašā vidū apstājas un uzsprāga gaisa. Tur bija krūms. Biedr, komandier, atļaujiet padmeklēt krasmālu, varbūt atradīšu krūmu. Man grēmš un grēmš. Tā vien likās, biedr, komandier, ka kāds tur metās pār margām. Man nav vairs mīra. Kaut varētu atrast viņa... Paklaun. Paņem cilvēku 20 un paklaiņo pa šosejām. Štābi jau droši vien dosies projām pirmiem. Pateicos, biedr, komandier. Man viņš ļoti patika, draudi. Es necešu sentimentalitāti, bet šo vīru es pieminēšu visu mūžu. Viņu atceroties, nenosauc to par Augustu Krūmu, viņam bijis cits vārds. Ar brigādes spēkiem nav iespējams tiltam piekļūt. Nolēmu izmēģināt citu paņēmienu. Cerība atgriezties maz. Man šķiet, nav vajadzīgs ilgāk klusēt. Parakstu savu neaptraipīto vārdu, ko iegrūduši negodā vācieši. Augusts Griezi. Neuztraucies, mamma. Ko vēl jūs gribat nodrīt vecais sievietei? Mēs tulīt, draugi. Bet kur gan mana māmuļa? Par ko? Par visu. Viņš jau mums tikpat kā brālis, māmuļa. Ne mazāk, pat vairāk. Tas nav par viņu vienu. Bet mums laiks iet. Jā, redziet, mamma, kā Krūms atgūs samaņu. Krūms? Nu, zināms, viņš taču atgūs samaņu. Tad sakiet, ka Mielnikovs, tas esmu es. Urķējas te pat tūma. Nesaprot? Nē. Urķējas. Nu, viņš sapratīs. Sapratīs. Bet no rīta mēs pienāksim. Ejam. Bet ja vācieši, pakliedziet tik.
Sapratu. Sapratu. Mēs būsim tepat tūm. Lai laimi smaidu šiem cilvēkiem. Esi turējis vārdu. Vai tev bija grūta dzīve? Kā visiem. Bet tev. Ļoti. Nerunā. Man pietiek, ka dziedu, ka tu elpo. Būtu ierocis. Ir. Bet es guļu. Lielgabalu nost, atvedām cēmiņus. Jūs nu gan mamuļ piedodiet. Tā lampiņa jums tāda... Kas par trakumu? Nu labi, komandiera tiks galā. Draugi, stiepiet viņu šurp, papurināsim. Tums ar neva saskatīt, kurš gājas, kurš mēlc. Kas saņēmāt? Kā parasti. Drazas kā traki. Priekšas smagas mašīnas ar sardzi, kā parasti. Aiz muguras divas vīglas. Kaut kāds štabs. Kāds? Nevarēju saprast. Vārds? Heidrīs Kulmēr. Oberšturmfīrār. Redzu. Oberšturmfīrār. Daļa. 81. polkā. 292. Grenadieru divīzijas. Štabs! Jevaļ! Pārējos. Māt, pacels sveci, es gribu viņus redzēt. Jūs esat ieguvis paaugstinājumu. Baron von Puttberg. Ko tas nozīmē? Jūs mani nepazīstat? Parādi gaismu, māt. Parādi gaismu. Vai redz?
Tu man izglābi dzīvību, Meļņikov. Bet man nav iespējams pateikt, ko tu man esi izdarījis tagad. Vai atskatīsi dokumentus? Nogādāt uz štabā, bet tu līd. Šo? Tu atstāsi man? Vai tev prāts? Ko tu ar viņu te iesaksi? Tāds putns tu līd jānogāda štabā. Tu pats zini. Es no viņa nešķiršos. Ja vedīsi viņu, ņemsi līdz ar mani. Ja atsacīsies, es rāpšos aiz tevis. Veršīņins un Draudiņš viņu redzēs tikai kopā ar mani. Es no viņa nešķiršos. Kas par traku? Bet ja kas notiek, viņš ir vesels, bet tu... Es no viņa nešķiršos. Meļņikov, es tev neesmu mūžā neko lūdzis. Gribi metīšos ceļos. Nu, ko tu? Vai tu traks? Nevar taču atteikt Krūmam. Krūmam ne jau kuram katram. Nu, Draudiņš mūs sados, pacietīsim, izskaidrosim. Punkts. Māmuļ, vajadzīga virvīte, kur ir žāvī vēļu. Baro, vīte! Sēdies, Lēļīt. Nu, sēdies. Mēs tevi iesaiņosim. Lūk tā. Lūk tā. Lūk tā. Agrāk par rītu neatgriezīsimies. Atvedīšu komandēru un Draudiņu. Nešaubies. Ja vajadzīgs, atvedīšu. Bet tu veseļojies. Ziniet, ko, mamma? Dēļiņš var pagūt. Vis var atgadīties. Lieta pavisam vienkārši. Te jāpiespies. Čik, un veselēduši. Nu, liekas vis. Dokumentas? Izvest. Es nu gan dabūšu pirti. Eju, moja draudzības dēļ. Nosapņoju. Jauks sapnis! Jā. Aiz ceļinīkuma ir griezis mājas. Jā, jā. Interesanti zināt, vai vecā vēl dzīva. Labāk, ja nebūtu. Jo agri vai vēl viņa dabūs zināt. Es viņu pazīstu. Viņai vieglāk nomirt. Mums neviens nepiespiedīs viņai to pateikt. Un ja kāds pateiks? Biedri gvardes leitnant. Vajadzētu apciemot griezes māti. Jauks cilvēks.
man. Mīļais, sveikt! Toreiz atgriezies mājā. Tolentārs. Tu esi kļūst daudz vīrišķīgāks. Tevi uzreiz pazina, Paulnavla. Tu esi tāds pats, kā bija. Sveiki, māte. Jūs esat atgriezušies. Mani bērni. Pēter. Atgriezušies dzimtajā zemē. Kāpēc viņi nejautā par Augustu? Siet klus. Mums tas nav jāsaka. Ko tu to teici, Lazda? Tu liekas minēji kaut ko par Augustu? Viņš teica, kāpēc jūs nejautājot par dēlu, griezas māte. Kāpēc lai jautāju? Es visu zinu par viņu. Kā? Jūs visu zināt? Kas gan viņai jāzina, Lazda? Kas tad viņai jāzina? Arvīda, Lazda. August! August, griezi! Vadavējs, lai mirstu savus mājas sliekšņa! Ir māte. Tava tēva piemiņas dēļ mēs tūlīt uzklausīsim, ko tu mums teiksi. August Grieze. Atbildi dzimtenei. Atbildi mātei. Tur istabā ir cilvēks, kas atbildēs manā vietā. Tikai ne tu. Tu man netici. Nepārkāp manas mājas sliekšņi. Liet. Pēter. Kāpēc tu slēp savu seju? Paul, kur tu gribi iet? Nāc pie manis. Nagla. Viņš vēl uzskata sevi par komandieri, ko tu paļam no manis. Vādavējs, šit tiesņu mās! Seržant, ko tu? Ej, Nagla. Iesim projām, mā. Nē, jūs par kaut ko apsūdzat, manu dēlu. Es gribu zināt. Ja vainīgs, gribu zināt. Ja nevainīgs, gribu zināt. Kāpēc tu esi tik uztraukts, Nagla? Nodarīj! Tu drīksti man vēl jautāt. Kāpēc tu slēpies biedriem aiz muguras? Major Budberg, vai jūs pazīstat šo cilvēku? Atdod ieroci! Gaidi tu man! Kāpēc viņš uz jums šāva, Budberg?
atbildēšu. Un viņš jums izstāstīja par mani? Viņš jums izstāstīja par maniem draugiem? Viņš. Mierā! Piedodiet, Bietīgi vadīs, leitnants. Arstēt! Tu nelieti! Aizvest! Kājam krūmu. Kas par krūmu? Tas ir Augusts Griezis. Ko? Vai es nepazīstu krūmu? Bet vai es nepazīstu Augustu Griezis? Nekā mīlai dzīvās. Pagai. Es pazīstu kā vienu, tā otru. Nekā nesaprotu. Biruta, paskaidro tu viņiem. Jā. Sveika, māte. Sveiki. Patīkam iepazīties. Sveika, māte Latvijā.